Nu ko, visiem saku čau čau, nu ko man ir atvaļinājums sācies, viss es esmu atstrādājis un tagad līdz 8. janvārim es atpūšos, bet protams, sanāks arī garš ceļš, jā, tā kā, man urlaubs sākās tas atvaļinājums sācies, tā kā, kaut kā tā, fantastiska sajūta, vai ne? Tā kā braucu, viss no darbiņa mājās, tagad jāiebrauc uzpildīties, lai ceļā uz Latviju. Jā, mazliet jāuzpild degvielu, tad tādu pustukšu bāku. Un, protams, jāpaņem kolīņa, jo izbraucis rītdien, šodien es varu kolīņu pagaršot, kā garšo, jā. Un jāpaņem kāds kebabiņš, protams, jā. Nu jāatpūšās viss, tagad es, kā es debesīs. Jā, tā kā visiem jauku dienu.